Labvakar! Nedaudz vairāk par mēnesi atlicis līdz Venēcijas mākslas biennāles atklāšanai. Kā jau vēstīts, šogad Latvija tajā pārstāvēs Katrīnas Neiburgas un Andra Eglīša futuristiska garāža ar nosaukumu Armpit, jeb latviski paduse. Šobrīd, jā, viss ir vaļējis, zirdas trokšņas gan no turienes, gan no turienes, gan no turienes, bet Venēcijā būs viss vairāk tā kompaktā, tumšā, bailīgā. Šī mākslas darba iedvesmas atslēga ir garāža – vieta, kur uzkrāt veco, radīt ko jaunu un arī patvērties no realitātes. Beigu galā tie arī veči iet garāžā, lai nu, tā kā barotu savu tēlu pasauli un atrastos tajā savā kaut kādā ideālajā pasaulē. Viss tā būve, man viņu vairāk pat nu, no vienas puses atgādina tādu bērnības štābiņu, arī to sāpņa, beidzot to piepildījumu. Un es domāju, ka tas arī ārzemniekam būs saprotams. 80 kvadrātmetru veidojums skatītājiem būs kā interaktīvs piedzīvojums. Te ir garāžas telpa, templis un pat kinētiski muzikāls karuselis. Visu var izstaigāt un aptaustīt. Tomēr, kā jau garāžā, jāuzmanās kaut kur ieraut skabargu. Man arī gribējās, ka tas nav tāds absolūta komforta teritorija, ka tev ir jāuzmanās. Nekas jau tev nevar notikt, bet nu, kad tu vari kaut kur aizķerties, uzgrūsties, ka tev ir visu laiku tā kā, nu, jābūt tādā aktīvā fiziskuma stadijā. Kā apgalvo darba autori, tas pilnībā atbilst laikmetīgās mākslas tendencei – apspēlēt ierasto vidi. Ikdienā tā ir saprotama, bet mākslas formā dažkārt šķiet nepieņemama. Cilvēki, kas saka, viņi laikmetīgo mākslu nesaprot, viņi nav saprotami, pirmkārt mēģina attaisno savu slinkumu, jo tajā pašā laikā, es domāju, ka reti, kurš arī saprot, kā mēs paņemsim, ieliekam zobu implantu vai kā mūsu rakstītais e-mails sasniedz adresātu Amerikas Savienotajās valstīs. Jau rīt tiks uzsākt mākslas darbu demontāžas darbi, lai līdz Venēcijas biennāles sākumam 8. maijā tas atkal tikt uzsliec Latvijas paviljonā. Jānis Lācis, Artemijs Leskovs, Latvijas televīzija.